Jāvelk pašam kleita. Sūnu jumts ir kažas mājai, dobē pats un roza kājai. Soprānos, kad atskan dziesma, tālē aiziet koris liesmā. Tiklīdz ņemu dakšu rokā, ēdienas maita uzskrien kokā. Evis tā izdomājis. Jums, lai šāda māksla rokā, pavasarī nesēdiet visu kokā, bet gan sameklējiet meitu, kurai puķainā kā kleita. Nu, te tāds. Jā, šitā nav slikti tikko atnāca. Ko gan dod tev ātras kājas, ja aiz restēm tev ir mājas? Ja tev nav nevienas kājas, ko tu ārā lied no mājas? Arī tāds variants, jā. Zēns ar mēlīti kā liesmu aizbāž pats sev visu dziesmu. Klizma sanāk līgai liesmai, nesaprot tā vārdus dziesmai. Es no rīta rāju kāju, saspārdīja trušu māju. Jānis pats ar šlangu rokā uzkāpj augstākajā kokā. Vannā iedziedāju dziesmu, ūdens apdzēš visu liesmu. Kafijā, kad spirtiņš liesmo, vīri nopūšas un dziesmo. Ja man būtu koka roka, arī somiņa no koka. Tas ir ļoti labi. Jā. Zostē viņš nāk pilnā mājā, jauni gumīnieki kājā. Gāzes plītī pielaiž liesmu, aizlido ar jautru dziesmu. Kaimiņu kriš ar slotu rokā, piekrauj bikses kāpjot kokā. Tev ir čemodānā kāja un ar rokām pilna māja. Rezervas daļu vīriņš. Zivīm pārsvarā nav kājas, bomžiem reāli nav mājas. Jā. Meičas skūps bija tā kā liesma, atkal tripers, beigta dziesma. Priekā kūleņus met meita, loterijā vinnēta ir kleita. Visi stāv un skatās kokā, sēž tur vīrs ar glāzi rokā. Šitas būs rubjais. Grūti piespiest vecu meitu, mīžot novilkt raipo kleitu. Kāpēc vēdlodziņā kāja, jo mums 9 stāvu māja? Kam nav vajadzīga kleita, esmu... Jā. Kam man vajadzīga meita, esmu intīma kluba meita. Jā. Drusku sasvīdusi kāja, ģibonī guļ visa māja. Kas tur pa power? Dzīvoju es sociālajā mājā, kur izsalkušas blusas kož man kājā. Jā. Supermenim superkleita izskatās kā ielas meita. Pavasaris ienāk mājā katrā 12... Pavasaris ienāk kājā katrā 12. mājā. Pamanīju jaunai meitai pupturs uzstiepts virsū kleitai. Modīgi. Paņem mazo lielā rokā, iedzīvojies lētā kokā. Tiklīdz pacelta ir kāja, nogāžas uz sāniem māja. Kad pie pakaļas ir liesma, katram kuilim sava dziesma. Pa māju blandās apkārt mātes meita, pie pakaļas viņai pielipus kleita. Jā, tas mums sākumā bija Kur tu iesi plika meita, vai tev kapos beigta kleita? Uzstādi uz gala koku un tad sit pa to ar koku. Ar roku, piedod. Uz gala un tad sit, jā, piedod. 2 reizes ieskrien kokā, tas, kam zelta brilles rokā. Jā. Uz acīm taču jāliek, jā, bet loģiski, jā. Ienāk pirtī veca meita, kurai virsū koka kleita. Ak, Dievs! Modes skatē tāda kleita, sēž uz meitas otra meita. Kā bija? No. Modes skatē tāda kleita, sēž uz meitas otra meita. Jā. Kāpēc iebraucies kokā, jo man olas bija rokā? Tas ir kaut kas līdzīgs brillē.
Džeks brauc tā diezgan pavīriši attiecās. Es vakar redzēju vienu šādu olu turētāju. Sacērt zobus, izsprāgs liesma un pāpām ausīm dziesmā. Klausies, fiksi, beidzam, kaput ir. Tev ir čemodānā kāja un ar rokām pilda māja. Nē. Kāpēc iebrauc kokā, jo man olas bija ar rokām? Modes skatēja tāda kleita, sēž uz meitas otra kleita. Es domāju, ka tas ir itīgais, jā? Varbūt labāk par olām turēt. Nē, mums par olām mūžīgi ir, saproties, tā spēle. Mums bija atceries, ka bija jāskrien karotē olas. Nē, Nepieradinātā arī Sandra ir iesūtījusi. Jā, Zaica to mēs noskaidrosim. Modes skatē tāda kleita, sēž uz meitas otra meita.